Sveiki, sveiki visi! Esam atkal pulcējušies brīnišķīgajā podcastā. Sakiet, kas šodien mums ir ieradies? Sveiki, paldies, ka uzaicinājāt mani savā podcastā. Man ļoti patīkami šeit būt. Man sauc Nauris Pikšnēns, esmu ļoti pagodināts. Dāvu, beidz man googlēt, lūdzu. Man vienkārši latviešu puika, man patīk futbols un negooglējiet mani. Sveiki, ar jums arī šokar ļoti nevienkārši latviešu sieviete Olga Rēcka. Tu jau pagājušajā reizi bija Olga Rēcka. Es jau pierakstu, tiešām, jā. Jo es gribēju šoreiz būt Olga Rēcka, un es tagad tieši editēju epizodu, mēs publicēšanu, un tu biji pagājušajā reizi, domāju, kļaiņi, nevar tagad. Fuck, tas būs kaut kas kras pretējis Olga Rēckai. Ar jums šodien kopā arī reperis Gačo. Wow, un sveiki. Gačo, mēs esam pazīstami. Šodien jums pievienojas arī Kārlis Ulmanis. O, bet kādā orientācijā tu esi? To mēs varēsim vakar gaitā noskaidrot. Es ceru. Labi, ķersimies uzreiz pie aktuālā. Ko jūs domājat par uguņošanu kā tādu? Jūs visi redzējāt uguņošanu? Nē, vispār kopumā par uguņošanu, par šo konkrētu. Vispār man liekas, ka uguņošana nav baiginājusi. Viņa nav baigi interesanti. Šī bija tā, ko pēdējā uguņošana, ko visi no mums ticamāk redzējuši, nebija īpaši. Viņa nebija slikta, bet uguņošana pat par sevi, man liekas, vairs baigi neaizrāja. Man liekas, ka lāzeri šo drīzāk ir interesantāk lieta, ko darīt vai kaut kas tāds. Jā, jo man Es domāju, ka uguņošanas kaut kāda pagātnes lieta, kas drīz pazudīs. Man gan patīk uguņošana. Viņa tāda vienkārša un jauka. Tu esi vienkārši un jauka. Lāzešos pa daudz tehnoloģiju. Kaut kādā brīdī viņa būs pa maza tehnoloģija. Kaut kur, piemēram, Čečenijā un citā tam līdzīgās vietās, tur vienkārši automātiem šāgais. Tā ir viņa uguņošana. To es saprotu. Man patīk. Man kuldīgā tā bija, kad es biju maziņš, jaunāk gadu uguņošana, mums vienmēr bija kaimiņš, kurš iznāca ārā, kurš bija mednieks, kurš tā kā pusnaktī bisa gaisā šaura, un es nevienmēr pārbīvies vienmēr. Tev vienmēr bijis bēl no uguņošanām dāvā, es tagad saprotu. Jā. Kas tad uguņošanas mērķis ir uztaisīt pēc iespējas skaļāku troksni kaut kādā veidā? Laikam jau, acīm redzot. Patīk tajos kaut video no noteiktām valstīm, kur viņi kāzās svinu, viņam visu šauja automātiem gaisā. Un, kad zināt, kaut 150 čaļi visi pālēja AK-47, bieži vienkārši tu sāci šaut un tavam roka aiziet uz leju un te nopļauj kaut kāds divas cilvēks. Tu tas pilnīgi normāli tajā galā. Bet jums kā jums patika uguņošana, kas notika? Vai jūs redzējāt? Nē, es neskatos tādas lietas. Kā jūs nosvinējāt Latvijas dzimšanas dienu? Es biju ģimeni kopā, un es noskatījos filmu, ko es nekad nebiju skatījies. Tā bija Limziņas Jāinaktas krāsā. Tu nebija nekad redzējis Limziņu? Nē. Nē, es apsveicu. Es neko daudz no viņas negaidīju, jo visbiežāko dolu šī ir latviešu klasika, bet tāda vidēja filma, bet viņa skaitās labi, tāpēc tā ir latviešu filma. Šī bija ļoti laba, man ļoti patika. Viņa bija tik smieklīga, es biju nopietni šokā, cik viņa bija kvalitatīva. Viņa bija normāli, jā, ļoti smieklīga. Tāda, ka tev nav, tā, ka tev met sejādos joks. Kādreiz jau Latvijas kīno bija ļoti labs. Jā, tiešām. Patīk tā aina, ka viņa bija pilsēdā un viens policists deva kaut kvīti citai mašīnai. Un tā Omi vienkārši pieklāja pie tā mēģina tādu, manam žīgulim viss kārti, vai Moskvičā, man viss ideāli jauni dokumenti. Viņš vienkārši skatās viņa tāds, viņš kāpēc nāc klāt filmāts. Tu nebija redzējis to filmu? Nē, nekad. Man ļoti patīk, jā. Dievs, es tikai pirmo reizi nostīties viens pats mājās, vai kaut kas tam bija. Es neskatu, vai cietumēju skrīdēs, un es liku savai māsai, mammai skrīdēs, viņas tāds, mēs jau zinām šo filmu. Es biju, domāju, no sākuma pastīdēs bija šī, bet man ievilka tā filma. Tā kā kāds, bet es gan jau, kas bija pēdējais Latvijā, kas nav skatījies šo filmu. Es ticamāk, man liekas, pat visi Latvijas krievi zina to filmu. Es gan neesmu noskatījies, man liekas, to filmu no sākuma uz beigām. Esmu redzējis tā kā vienmēr kaut kāds fragments pa viņam. Es spēju salikt visu viņu kopā, tā kā, ja viņi sāk iepst televizoru kādā pusē, tad noskatījies, dažreiz viņa otro pusi tu redzi un tā. Bet viņi sākās ar beigām, tā kā tu zini, kā viņi beigsies aptuveni. Jo pirmā aina no pēdējās ainas. O, wow, tāds lūpas ir liels. Jā. Viltīgi izdomājuši. Jā, kā Edgar, tev pagāja 18. novembris? Es kaut ko biju ārā bišķiņi, tad es nosalu, tad es iegāju apakaļ iekšā, tad bija baigais pūls ārā, aizgāju uz vienas kultūras pasākumu. Tad iegāju iekšā un sapratu, ka es vairs ārā neiešu kaut kādas pāris dienas, kamēr tas viss nebeigsies. Drausmīgi sapratu, cik ļoti man ir iepis pūļi, piedzērušies it īpaši. Kad neko lielāku, iespējams, ka pat pozitīvus vairs nevarēšu savā dzīvē izturēt, kur nu vēl lielāku, es laikam palieku vecs vai kā. Bet tas, kas notikās Rīgā, it īpaši man dzīvoja uz Mērķielas,
Tas īsti nebija baigi izturams. Jā, visas tās dienas, nu, visas piekdienas, sestdienas, svētdienas bija normāli traki. Es biju gan sestdienu, gan svētdienu ārā. Un, jā, tas bija. Mēs skatījāmies uguņošanu pie 13. janvāra ielas beigām, tur, kur ir, liekas, nu, kur mūsu birojas kādreiz bija. Jā. Un pēc uguņošanas vienkārši visi cilvēki gāja pa 13. janvāra ielu, vienkārši pūles, tur brauc mašīnas, viņas mēģina braukt, tur kāds sabiedriskais transports, vienkārši stāv visiem, tur nav. Mēs arī patīk tās mašīnas, kuras tādā pūlī brauc un vēl pīpiņa ķipēja pavēdēt. Nē, pūļa stūpa, tāpēc es skatījos salūtu no dzīvokļa loga, kas vislabāk, viņš bija ļoti smuks salūts, bet es iedomāju stāvēt pūlī un cīnīties cilvēkiem būtu diezgan šausmīgi. Ja man tāpat man besīja pūļa. Daudz saka, nu, tur bija lielisks pamats vēl vienai lieliskai traģēdijai, nu tāda vēl vienai maksimai. Jā, jā, tāpēc, ka tur jau bija, nu, man, es biju ar ģimeni skatīties, un tēvs tētis gribēja ļoti iet Krasnodarā skatīties. Viņi likās, nu, tur uzlabākais skats būs, un teica, nu, čīsti, nē, mēs no vecam. Tāpēc, tā, ka... iedomā, zini, cik vēl cilvēki tā nodomā, hei? Jā. Jā, jo, nu, tā kā trakākais jau tas, ka tur no... Tev, lai tiktu ārā, tev jāiet caur vecerīgu, un vecerīgi, caur vecerīgu nav paredzēta, lai iet tur 100 tūkstoši cilvēku caur viņu. Un tāpēc mēs gājām tieši tur, kur kaut kāda liels ejs ir, kur tu var tikt prom no tā pūļa. Bet jā, ja mēs tur būtu palikuši tur, nu, kas zina, kas būtu noticis? Es pagājušajā gadā man bija darba uzdevumā jāfilmē salūts, nu vēlams no pašas Krastmalas. Pagājušajā gadā nebija tik daudz cilvēku, bet jā, apakaļ es biju ļoti inčīgs, kad stāvu vecerīgā. Stundu pusotru un pakustīt pa mazu solīti. Nu, principā, kurā brīdī sāks kaut kāda panika. Hei! Jā, jo tur jau ir kaut kāda cilvēka bija, kas vienkārši sāk grūstīties. Un sāk grūstīties cilvēks tā uz priekšu, kā ir visādām kafēnīcēm ārā kaut kādas tās zīmes, kuras tā kā cilvēks skrien viņiem virsū un viņi nevar apstāties, jo viņas no aizmugurs grūž tā kā pār tām zīmēm. Viņi tur nedrīz klūp. Un, kā tur pietiek reāli? Trīs cilvēkiem nokrist un tas pulsi viņiem pārvadājas pāri. Un, nu viss sāk krist viens aiz otru. Laikam jā, tāpēc dīvaini, ka tu lasi pa kaut kādiem gadījumiem, ka kaut kādi cilvēki pēc, nezinu, futbola pasākuma kaut kas notiek, viņi viss sāk bēgt, un līdz nāvei nomprēdā kaut kādus 50 cilvēkus. Un liekas, un kādā veidā vienkārši nu kusties, tev nenogalinās, bet jā, tā pūļa kustība tikai iespējīgi viņi sāk kustēties, tev diezgan pizdēts. Tu nevar piecelties, ja tev kāds tu esi apgāzies, tev pizdēts. Jā, protams, man liekas, tad piecelties, nu, vispār nav kādas iespējas. Tāpēc, nu, es taisīju savam YouTube kanālam, tā kā, nu, sociāla eksperimenta, tāds, nu, man prank channel un tamlīdzīgi. Mm-hmm. Mēs 18. novembrī, nu, mēs aizgājām, ka tie visi pūļi lielākie, un mēs nomatām milzīgas melnas somas un bļāvām Allahu Akbar, un tad viss sāk bēgt, un tad, bet man apcietināja par to. Bet man liekas, labs sociālais eksperiments būtu. Jā, ļoti labs daudz, ko var uzināt. Tas ir pranks, jūs policijas kungs, jūs nevarat man apcietināt, man ir pranks. YouTube video, tas YouTube ir. Uz nākamais video būs lidos tāds pats. Jā. Uz lidmašīnā pašā mēģina. Šodien Facebookā ierodzīja ļoti interesanta lieta. Nekad neko dzīvē tādu nebija redzējis. Respektīvi, Andalūzijas suni šobrīd kafēnīcā. Andalūzijas suni ir suņu ēdienkarte. Suņu ēdienkarte? Jā, tu var pasūtīt speciāli atsevišķu ēdienu sunim. Un tev viņa atnes tur var dabūt cūgaļas kotleti, tā kā jēlu, kas ir kotlišu gaļu, tā kā malto gaļu. Tu var dabūt lielu apgaļu un dārziņu plati. Nezinu, kurš es dārzi. Bet ja tu esi Ja jūs veģetārietis, tev iespējams grib, lai arī tos suns ir veģetārietis, tā kā tā ir vēl viena iespēja. Ir tie cilvēki, kur uzskat, ka mans sunīts būs vegāniņš. Jā. Yeah. Man bija kolēģis, kurš bija tāds super hardcore vegāns, bet viņš pirka pēles savam saskam, kurš un DVS tagad pēles savam saskam. Viņš teica, nu, kaut dzīvniekam jau okay, viņam jau tas dabīgi. Viņam dzīvokli sasks auga? Jā, yeah, viņš audz... Viņš nav tā, ka viņš smiet nedaudz, nu, piesmiet nedaudz. Īsti jau nē, man liekas, ka tur tas... Tas, ka ieņem bēli paliek, jā. Jā, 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 nu, ja tu esi labā dzīvokli, viņi tev dodas laika pēles, tad tev nav baigības, ko baidīties. Jā. Vienkārši paņem kaķi, kaķi jāgi tev mēģināt izcelties un sāiski paņem. Šitā es vienu dienu redzēju, es biju ļoti pārsteigts, es gāju pastaigāties, un es gāju uz pamaz kačku, un tur viena meitene saitītē ved cūku ārā. Tā kā viņas izcīmāk dzīvokli dzīvo ar cūku. Tas gan man liekas ļoti dīvaini. Nē, nu, tas viss tikai uzmanības dēļ. Jo nav tā, ka tev nav nekāds iemesls tā būtu cūku paņemt nevis kaķojas. Un... Nē, man, man visi bijušie klases biedriņi vīriet ārā ar cūku bieži vien. Nu, vienkārši jau dzīvo mājā, tad loģiski tev no cūkas jēga, bet un tu dzīvokli vienkārši, ka tev cūka tikai tāpēc, ka tu vēlas, lai tev visi jautā uz ielas, o, ka tu ielastāv tev vējā cūciņu, tu viņu ved. Viņš paņem kaķi un veda saitē. Tas ir labs skats, ka cilvēki
tik laikam kaits ar zaitē. Neizgad manīs. Mēs vasarā vedām arī mūsu kaķi, bet ne saitē, bet vienkārši mēs vedām viņus parku. Un, kā jūs nevedāt? Ielikām būrī. Aizdējām uz parku, attaisījām būri, tad viņš nāca ārā, viņam tāds, o, kas šī pa vieta, šis nav dzīvoklis vairāk. Oh. Tad viņam diezgan īsmā patika. No sāka, nu, viņš laika diezgan varējās pie, tā kā, pie būra, tā kā izlīd ārā, apskatījās, ielien atpakaļ. Skatām 15 minūtēm viņš jau bija gatavs iznākt ārā, tad vienmēr viņš sēdēja tā kā klēpī kādam nu, tā kā cilvēkam, ko viņš pazīst. Un tad viņš tā kā skatījās un ieraudzīja putnu, viņam bija tāds, oh fuck, un tad viņš tā kā sāka skraidīt apkārt un priecāties. Tā mēs kāds trīs reizes viņu izvedām. Nu, jā, viņam tā kā jauna pasaule. Viņam liekas, ka dzīvoklis vienkārši, oh, šajā visa pasaule. Vismār nē, šī viena miljonā daļa. Kaķis var prātā sākt. Jā, tas tagad paņem 60 kubikas LSD un tiekāpts tā pasaulē. Jā, nē, tas, nu, viņiem jau, man liekas, tas ticamāk diezgan līdzīgi, tas arī varētu būt tā sajūta, ka tu esi, nu, jo es tikai iedomājos, jā, tas ir, nu, jā, viņam varētu būt grūti aptvert to. Man čoms kaut kas stāstīja, ka nu, viņam kaits dzīvoklī tāpat, viņam žēl palīt, tas, ka viņš, nu, viss dzīvoklī nekad nav bijis laukā, tad viņš viņu piesēja saitīt un izved laukā un tagad, nu, apkārt mājās staigāja to kaķi, bet viņam ļoti ātri palika kauns, un vienkārši viss tev skatās, ka tev ir kaut kāds autisms, ka tu no kaķis ir pastaigāja tāds pieaudzis čels. Man, nezinu, tas izskatās vienkārši dīvaini to kaķi saitē. Man, nē, man tā neliek. Nu, es saprotu, ka tas ir dīvaini, es tā kā to dīvaini saprotu diezgan labi, bet man liekas, ka kāpēc, es, man dažreiz ir diezgan žēl, ka kaķi nav tik sociāli kā suņi. Jo man liekas, tā kā es gribētu, jo es zinu, ka manam kaķim interesē ārs, jo viņš visu laiku lien pie loga un viņš mēģina, nu nevis gluži izlikt ārā, bet viņš mēģina skatīties, viņam ļoti patīk ārā sēdēt, skatīties pa logu un viņš tur skatās un runā ar kaut kādiem sēdes kaķiem un es domāju, ka viņam tad būtu ārā diezgan interesanti, bet nu, tu nevar viņu paņemt saitīt, jo nekārši iet, bet, jo tu pirmkārt esi dīvaini, otrkārt, man liekas, kaķim grūti pierast. Plus nezinu, ko tev skaits tiem citiem kaķiem baļauj pa logu. Mošķiņu liekas, viņš nekad nebūs laukā, tāds pēģiki, pēģiki, uzkāpēt augšā, un viņi izlaida laukā šos, ne, patīk augšā. Pagadies, lēpiņu mikrofonu. Nē, nevis tā, bet šito tev vietu. Nē, lēpiņu pret tevi mikrofons vairāk. Ā, šitā? Nē, šito tev. Šitā runā visu laiku, jā. Šitā. Ja tev tagad viņš stāv šitā tev, ja tu viņu pagriezīs. Vo, vo. Es nolazīšu viņu. Nē, viņš nekatīs. Ja viņš nok... Viņš šitā labā, es neko neizmainīju. Jā. Viņš tā ir ļoti labi lepiņa. Perfekti. Tieši tāpat stāv, kā stāvē. Nē, gudīgi sakot ir citādā. Ā, šīs sāns lai vien laukai. Jā. Ā, es sapinu. Es domāju, tā augstāk. Nē, nē. Jā. Kaķi īsmā sociālāk. Nu, nevis sociālāk, bet viņiem vairāk patīk laukā tu sēdēs nekā suņiem. Jo man ir divi kaķi, kas ir lauka mājā. Viņi dzīvoklī, nu jā, viņi paguļ mājās es dažas stundas. Un tā viņi deso laukā visu laiku. Sunim tieši patīk pēc cilvēkiem gulēt. Sunim tieši patīk būt, kad tu esi vienā istabā, vēl viens cilvēks vēl vienā istabā, un viņš vai pie vienotiem cilvēkiem, vai starp tiem cilvēkiem guļ un skatās abiem diviem, ka to visi suņi vienā čupā. Kaķiem pofī, viņi ik pa laikam pazūd uz divām nedēļām. Mums ik pa laikam, kaķis pazūd uz dienu, divām, uz divām nedēļām. Tas, nu, laikam jau nomirs. Viņš atnāk atpakaļ, kad māks nopisies, visi ciemet, izkāvēs, pīsies, iedo pienu. Suņiem tieši patīk būt cilvēkos biežāk. Jā, es īstenībā gribu kādreiz savam kaķim dod iespēju dzīvot mājā, kur viņš ir vienkārši iet, tā kā hujārīt pāri un staigāt un iepazīt pasauli. Bet es īstenībā, tad, kad tas varētu notikt, tā ātrākais viņš būs ļoti vecs jau. Un nu, jau pārāk. Viņam būs tāds... Viņš būs nomirs, īstenībā. Nu, nē, viņš nekad nenomirs. Ja tu tagad savu kaķi izlaist laukā, ka viņš būtu tagad viens no tiem nūģiem, kam vecāki liek mācīties mājās un tā. Nelaiž laukā, nelaiž nevis vien sporta veidu. Viņi tā visu piekaut un izvērot tev gaķi. Viņš negrib vērtīt laukā. Jā, es domāju, ka tas tā arī notika. Viņš vienkārši izies laukā, tu visam gaķiem vienkārši viena acis nav. Viņi tad, nu, pasās, ko tu tās jās sapucēs, mūkstās, kas atvainojas? Kur jums savēt pienas un gaļas svaigāk, kā viņš tās kolūd? Mēs viens otru ēdam. Nu jā, viņš pieredz spēlēties un kauties tikai ar mani, un es jau tā kā baigi. Neskrāpēju. Ah, jā, viņš nezināt, kā, ka tu tiešām kāds cīnās pretī. Viņa liekas, viņš ir spēcīgākais kaķis pasaulē. Viņš vienmēr tev piekaudā. Jā. Jā. Nu, Edgar, tu biji šodien rakstīt, ka tu vēlējies iet uz treniņu, vai tu biji treniņā? Nē. Tomēr nebija aizgājis. Tas ir citas lietas, ko darīt. Ir tomēr. Citas lietas? Kā teiksim, neiet. Pirmkārt neiet un pēc tam citas lietas darīt. Lai tu biji, es redzēju, ka tu biji, tev bija Insta stories. Jā, es, es ieliku Insta story, kā es kāpju pa trenažeru. Mans mīļākais jaunais, tā kā kardio trenažers ir trenažers, kas ir tā kā treadmills trepēm.
Kur tev visu laiku iet vienkārši tā kā pakāpienu, tu uzliec tā kā, un uz 15 minūtes kā pakāpieniem es uzkāpu 70 stāvus. 70 stāvus. Tas varētu 9. 11. septembrī. Es tieši vienojos, kā es iepīšu 11. septembrī ar 70 stāviem, bet es neizdomu. Nē, bet es būtu ugunsēsies, man būtu jāskrien augšā 70 stāvi. Nu, bet tev nebūtu lejā jāiet, tev nogāst lejā tā māja pat. Nu jā, tā kā, jā, un tu mīkis 15 minūtes vienkārši pasteigat, nosvīst, tas mans jaunais mīļākais trenažers. Īsti man būtu laba ideja, ko es to pašu domāju, paņemt kaut treneri uz pirmo mēnesi, un viņš tev iemāca, ko tev tieši taisīt. Jo tu samaksā, cik, nezinu, baigi daudz nemaksā, bet viņš jau ielaika baigi labos pamats. Jo man liekas, nu zināju, cik laikam eju zāli, man jau nevajag neko baigi iemācīties jaunu, bet viņi zina labāk. Viņi vajag tā simetriāli te uztaisīt, tā lai nav, ka tev tu uzkačā kājas baigi un tev ķermenis ir tāds dīvaini, vai tu neko nekačā, vai tu liek kaut ko taisi. Edgaram jau bija privātais treneris kaut kādu brīdi. Jā. Ar kopā ar Singapuru satiem, ko viņš tev iemācīja. Iemācīja trenēties. Sastādīja programmu. Katram individuāli vai visai? Jā. Oh, wow. Kāds zingrinājums pildīja, cik bieži, kāpēc. Un uz priekšu. To tikai dar. Viņus pildīja? Jā. Ļoti cītīgi tajā laikā. Un kā patika? Ne, nu, kad patika, nepatika. Pirmajās dienās likās, ka nu, nav fikšu to visu vajag. Kad nevar pakustēties. Bet pēc tam jau bija ļoti forši. Nu, pēc tam jau tu sāci savu samazināt pats slodzi, vai ne? Dot kaut kādas brīvdienas. Nu, tad pēc tam pats izdomā, ko darīt un ko nē. Nu, tā. Kam. Tāpēc labi, ja tev jāiet visu laiku pie tā cilvēka, pie tā treneri, viņš jau gaida. Tad tev stulbu zvanīt un atteikt, nu, kāpēc nebūs? Kā, nu, negribas iet. Jā, man Netflixā bija... jauns šovs, es nebūšu. Jā. Bet es jau arī, kāpēc ir labi iet ar vairākiem cilvēkiem vienkārši trenēties, jo tev ir grūti. Tā kā, nu, jo sev pateikt, tā kā, ai, nē. Tāpēc mēs, es un man tuvākie 8 čomi, mēs kā te piekdienējam, un tad tev, ja mēs 8 ejam, tad... ja, piemēram, ar basketbolu bija tā vienreiz, ka tu man prasīji, o, tu būs šodien? Un bija tāds, laikam jau, ka nē, pēc, kāpēc? Jā. Ah, man īstenībā nav attaisnojumi, labs būs. Kāpēc nebija uz pēdējiem diviem? Kāds tev attaisnojums tiem bija? Es atradu attaisnojumus, man bija jāstrādā. Man nebija obligāti jāstrādā, bet es nezinu nekārši. Es būšu nākamdaļ, sapsolu. Tā viņi visi saka. Kas kāds tēmas tev vēl ir? Kāda no tavām 8 tēmām tev? Viņas visas 8 nav runājumas. Viņas visas 8 man likās kādā brīdī runājumas. Mm. Bet respektīvi, es pēdējās dienas, kopš Latvijas 100 gadas, diezgan daudz esmu lasījis un... Mikrofonā lūdzu liepiņu. Švaks, tas bēdīšu. Jā, es diezgan daudz lasīju un aizrāvos ar Rīgas un Latvijas vēsturi. Mm-hmm. Kopumā tā kā Rīgas vēsturē, man liekas, no 1850. Ko tu lasīji X-Books čat, kā Sils kaut ko atkal sāk stāstīt? Nē, es lasīju tādas mājaslapas un doktora disertācijas kaut kādam cilvēkam. Doktora disertācijas. Jā. Jā, un respektīvi, vienkārši diezgan interesanti likās. Un tad es skatījos kaut kādu vienu adrešu sēriju par Kārlu Ulmanu. Mm-hmm. Un Kārlis Ulmans bija pirmais Latvijas... Pēdiņš! Jā, mēs tam bija jau šajā epizodē, mēs tam skatījām. Viņš bija pirmais Latvijas premjerministrs. Un tad es vienkārši iedomājos par to, ka ja Gobzem ieliktu par pirmo Latvijas premjerministru tā kā... Dauni! Otrajā simgadē. Tad, ja Ulmanis pēc tam tur 15-20 gadus vēlāk kļuva par diktatoru, tad Gobzems arī varētu kļūt par pēc 20 gadiem. Ja viņš ir tāds nacis, nenormāls ir, un viņiem gribētu taisīt autoritāru režīmu. Un tas būtu tā kā, tad vēsture atkārtotos. Un Marksam bija tāds citāts par to, ka vēsture vienmēr atkārtojas pirmo reizi kā traģēdija un otro reizi kā farsas. Un lielisks piemērs tam ir Trumps, jo tā kā fašisms pirmo reizi, mēs piedzīvojam kā traģēdija ar Hitleru, otru reizi kā farsu ar Donaldu Trumpu. Tas jā, tās bija mans pārdomas kādā brīdī. Mums laikam baigi neinteresē vēsturi. Es nedomāju, ka vajadzētu šim podcastam par Trumpu un fašismu. Atgriežamies pie kaķu izvarošanas. Jā, tieši tā. Nē, bet doma ir ļoti dziļa. Ļoti dziļa visticamāk patiesi, tikai nekad mūžā Gobzems, ne labi, nevis nekad mūžā, bet Gobzems tagad nebūs premjers. Visticamāk, es daudz tā domā, kur nu vēl vairākus termiņus. Nē, bet Ulmanis arī nebija vairākus termiņus, viņš bija tā kā vien. Tāpēc tagad nav tik viegli būt. Nē, es vienkārši domāju, ka tas būtu ļoti ironiski tā notikt, tā kā, ja
otrās simtgades pirmais ministra prezidents kļūt. Mums jau ir bijuši ļoti autoritīvi, autoritīvi premjeri, piemēram, Lemdot Straujumu. Jā. Jā. Es pamanīju pēdējās dienās, ka Latvijas YouTubes ļoti aktivizējies. Man liekas, daudziem ļoti daudziem ļoti apnika tas, kad Uldons un tamlīdzīgi cilvēki, tā kā zināmāk, ka YouTube ir. Un tagad vismaz esmu pamanījis, ka ļoti daudz jauni YouTube cilvēki. Vai būs apvērsums Latvijas YouTube? Vai būs Meika Pevelina būs autoritīvā YouTube vadītāja. Bija tā meita, tā smukā meita no Satīna klipa. Viņai kaut kādu, nu, es vienkārši šķiros, ko mēs laiku YouTube piedāvā. Mm-hmm. Viņa kaut kāds vlogu sāka taisīt. Jā. Tas melnais fujoks Filipe. Pieci iemesli, ir... kāpēc, ko es nesaprotu latviešos. Jā, viņam jau ir, šodien skatījos 130,000 skatījumi. Tāpēc, ka visiem mēdiem tās, mēlēns, puisis runā latviski. Mēlēns, mēlēns. Mēlācis, kopēcis, krievi, nevajag 40 gados. Tāpēc... ir pilnīgi visi komentāri, bet tā. Vienkārši neviens vispār tajā saturā, ko viņš nav iedziļinājies. Jūs redzējāt, viņš 3 gados iemācījās latviešu valodu tik labi. Un viņš vienkārši tās, numur 5, ko es nespēju latviešos. Kāpēc, ja es vēlas pārgulēt ar meiteni, man vajadzīgi viņas atļauja. Ja tu esi fiziski spēcīgāks, tad viss šeku reku notiek. Nē, es neklāsies, ka viņš sāka visi gaidu. Nu, tik smuka vēl. Nē, nu malacis, puis. Jā, tagad ir arī tas... jā, vairāk tad YouTuber, kas sāk mēģināt kādu aktīvu. Bet hei, Uldonam piedzimis bērns. Jā, oh, jā. Tā ir tēma, par ko mēs varētu tagad pārējo visu laiku. Kā jums laikas, tas bija plānots bērns? Kā? Es speciāli tieši Tīna, tā kā atpakaļ, nu, kad viņš ieņēma viņu otrajā nedēļā, kad viņš sāka tikties. Bet viņam patīk, ka viņš gaidīja, lai meitenei paliek 18, lai paziņot, ka viņam dēls piedzim. A, viņa ir 18? Nē, man liekas, 19. Oh, wow, 18. Nice. Tas sevi daudz. Bet senāk viņi ir apricējušies, ja? Mm. Laikam, nu, viņai ir tāds uzvārds, arī vienkārši viņa nomainīja uzvārdu Facebookā, kas ir pretī maži the same. Nu, mūsu, tā jau ir mūsdienu apricēšanos palielu. Jā. Jā, tā kā tas bija diezgan... Liepiņu tu nemāki lietas. Liepiņš ļoti sūdīgi māki. Idioti. Apieties Raikus. Viņš šobrīd... Es nesaprotu, cik labas tehnoloģijas. Es knāpu apjēdzu cīgiņu pīpēt, kur nu vēl. Pulksteni nepazīst. Es pusēju no gadījumiem cīgi pīpēju, dedzinot filtri. Neturi to pogu, pasaka Dievus. Jā, bet tā... Liepiņš aptuveni jau nelabi nevis nedēļa, bet pusi gadu mēģina saprast, kā darbojas šī sarežģītā ierīdze Aikos. Nu, tur jau ir kaut tomēr, tāpēc jau viņam, liekas, virs 18 gadiem pārdod, jo tur kaut kādam inteliģenta līmenim jāsasniedz. Nu, liepiņiem vēl ir jāpaugās. Nu. Viņam vajag uzlikt vēl to, kas ir speciāli bērni, domājas, ka tev tagad koķiem, kur nevajag viegli attaisīt, es vienkārši, nu, jā, bet atgriežoties par Uldonu, es vienkārši, nu, skatījos to viņa live stream, kur viņš paziņoja šo svarīgu informāciju. Es domāju, ka varbūt Uldonis pēkšņi tagad kļūt par tā, ka var tēvu, viņš pārdomāt savu dzīvi un viņš sāk taisīt tādu nenormālu ģimenisku tā kā saturu. Jo viņš ļoti daudz tajā live streamā teica, nu, jaunie vīri, jūs tur zinat, kā tagad būs. Un viņš ļoti ilgi stāstīja par to, ka viņš nevarēja izturēt, viņš, nu, nebija dzemdībās kopā ar savu sievieti. Jo viņam bija live streams jātais? Bija Red Dead Redemption jāspēc. Kāpēc viņš netaisīja dzemdību live streamiņu? Jā. Jā, viņš teica, ka viņam ir, viņš nevarēja izturēt, viņš tā kā likās, ka viņš noģības, tāpēc viņš gāja ārā tā kā pagaidīt, ka viņš nevarēja. Un viņš teica, nu ir čaļi, kas var, nu cepur no stiem čaļiem, nu es nevaru, es neesmu tik vīrži. Uldons live stream un dzemdības, what the fuck, kāpēc melns, kas Nē, bet man liekas, viņš paliek, es minu tagad, ka paliks labāks kontents, bet es skatījos to live stream, es biju domājis, ko šitpostot komentārus vienkārši. Bet viņš bija tik pozitīvs, lai visu tādu mālāts, viņš jau, jā, paldies, Džek, un es centīšos. Tā svecene sapiši labākos no mums, nē? John Lennon iznīcināja, Uldon iznīcinās. John Lennon's Cobain's Uldon. Ā, manis mīļākais, jaunākais Latvijas YouTubers, ko nu, viņš nav jauns, bet es nebiju baigi ieskatījies. Crazy Latvian vai trākais latvijas, nezinu, kā viņi tagad sauc, viņš mainīja savu nosaukumu. Vai tu zini to, ka Bāliņš bija pie viņam live streamā? Jā, es skatījos, kas notika viņam veco kanālu, un tagad tās kaut kādas meitenes, kaut kādas... Tad tas jaunais kanāls patīk, jā? Nu, nē. Bet, jā, tev patīk tās meitenes vai tev patīk tas Crazy Latvian? Nē, man patīk tas čalīts. Jo tās meitenes... Tie video vai tu viss nav izdzēsti vai viņi tur joprojām ir? Nē, nu viņš pārdod savu kanālu tām meitenēm. Nu, bet jā, es pēc tam skatījos, kas šis pie jaunu kanālu pēkšņi Bāliņš sēž live streamā. Bet jā, es, bet tam Crazy Latvian, viņam tik, tāpēc, ka nu, Uldonam tā, ka tie citi video tā, ka tev neatskatīties. Bet nu šitam vispār tā,
ka tev svīst plauks skatoties. Viņam, teiksim, video tādiem lieliskiem nosaukumiem, kā bučot meitenes pie Oregon, viņam kaut 40 gadi. Viņš pieeja klāt kaut kādām mazajām, viņš nu, tad kaut maģijas trik, viņš taisa, ka viņam beigās jāskulpstās, viņš tāds, nepaldies. Viņš tāds, ko tās latviešu vecenis šitāds? Kāds viņš ir? Jāskatās pāris video tām Crazy Latvian Girls paskatījos. Viņas likās tādas ļoti interesantas dāmas, bet es nezinu, kā viņam gan tagad tālāk gais. Jo viņš tur no sākuma diezgan centās taisīgos video. Kā tev pie viņiem gāja? Nā, es dzirdēju, ka kaut ko viņus tur taisītu un vai būtu entuziasmu šajā virzienā. Jāskatās. Nā, esmu uzmecījis te aci. Tas būtu bijis viņa video. Tas viņam viens no skatītākiem video pēdējā laikā. Jei! Tā kā nedaudz zini pa viņiem. Varbūt mūsu klausītāji, abi divi, kas ir, var atsūties mums vēl kāds youtubers un ieteikt, jo pagaidām mēs nezinām neko. Es zinu, ka vēl ir Jarāns, Funface TV un, protams, Mariks Bača. Kas tas tāds? Marika Bača nezinu. No. O, Bāliņš ir sūtījis čatā vairākas reizes. Mariks Bača ir pats labākais. Moši, ka es zinu, bet es viņš nezinu, tāds, kā tāds, tāds 35-gadīgs čalis, kurš filmē ar telefonu video par to, ka... Viņš par bitcoiniem runā vai kaut ko. Un, viņš katru dienu šīs runā principā. Viņš zina, jā. Jā, tā kā tas ir... Es īstenībā smieklīgi likās, ka es vienu dienu skatījos. Mēs ar Liepiņu, pie Liepiņu skatījāmies, man liekas, tā pašu Uldonu vai Funface TV kaut kādu live stream. Visi cilvēki, kas čatā komentē, viņiem visiem niks beidzās ar TV. Tas ir tāds... ir Funface TV, Uldonas TV, un te visiem liekas tāds, nu jā, Tas ir tā kā taisa YouTube kanāla, tu vienkārši pieliec savu beigās savu vārdu un pieliec TV, un tas taisa YouTube kanāls. Kā? Tāpat arī reperim pieliec Lil sākumā un viss. Jā. TV ir tas pats, kas Lil priekš reperim. O, Liepiņi runāja par reperim. Kā tu jūties, ka tavu mīļāko? Nē. Nē, tev vienīgo uz brīvām kājām esošo mūziķi, ko tu klausies ilgas cietumā uz tā mūžu. Tā jau bija, jo no maniem Spotify 2017. gada top 5 mūziķiem. Man bija Kodak Black, nu viņš jau vienīgais, bet viņam tur būs gadu cietumā daudz. TK cietumā būs uz mūžu, X-Extension nošāva. Liela pīpa nebija tāds top 5, bet es viņu iplaikam klausījos, beigts. Un kaut kas vēl, jā, Mac Miller? Jā, Mac Miller, viņš bija klausītākais, beigts. Vai tu negribi sāk klausīties Bermu un divstūri? Es klausos Singapore satīnu, kad jau liekā daudz, tāpēc uzmanies. Paldies. Bet jā, viņam es palasīju par to siksainu lietu, jo, nu, es ik pa laikam apcietinu tu, ķipām. Da, tas ir pilnīgi normāli, man liekas, viņam tur apcietinu izlaužu aļā. Nu, jā, bet tā kā, nā, tu vicinājies pistola klipā, un tu dabū mošku naudas sodu tev advokātiem, bet šis tas esi nopietnis keisis, nebūs tā kā. Bet ko, domā? Kāpēc, bet par ko, bet kas ir tās lietas, par es ko viņa apsūdzu? Es lasīju stundu, nav tik viegli, nav tā, ka viņa apsūdzu slepkavībā, ka viņš vai nu bija vainīgs vai nebija. Viņam huīna tāda, ka viņi īsmā sāk izmeklēt, viņam bija tas pats, kas Bobby Shmurda. Ka viņam tas case jau kaut kāds 5-6 gadus pirms viņam sākās jebkāda mūzika. Un tie Fib, viņi taisīja to case visu laiku. Un ja viņš nebūtu bijis nu, mūzis, viņam būtu tāpat tās milzīgas sūda. Tā ka viņam būs bijis aizstāvēts, ka viņš tiesās kā organizētu, kriminālo organizāciju. Tas Nine Tray. Sapat kā mafīnieks tiesā, ka teiksim, ja tu nolaupi, ja tu nozos mašīnu vienkārši, tad tev iedos nu, 2-5 gadus. Un tas, ja tu esi kaut kāds mafīnieks, tu moši kā atsēdēs. Ja tu esi daļa no kaut kādas organizācijas, tā kā mafija vai kaut kādas bandas. Ja viņiem to pierādīja, ka tu zini organizācijas, tev būs tie 2-5 gadi plus 10. Un tā kā viņiem ir tas, ka viņi tiesā kā līderi kriminālajai organizācijai, kas pasūta slepkavības un šauj, viņiem ir 6 apsūdzības un pusē no tām minimālais 25 gadu cietumā. Tā kā ja viņi notiesās par divām no 6 lietām tikai, viņiem būs kaut, nu, nu jā, mošiņš kaut kā sničos nokaulēs zem 10 gadiem. Bet, nu, pagaidām izstāstiem būs diezgan pizdēts. Kā tu liekas, vai tā nav vienkārši viņa jaunā albuma reklāma? Es domāju, ka es vai bišķi pa daudz. Es lasīju tos oficiālus FIB files, ko nu, kā viņa apsūdz un tam līdzīgi. Un tu ļoti nopietni izskatās. Jā, viņš kaut kādā tajā Breakfast Club vai kas ir tas rapper radio? Breakfast Club, jā. Viņš tajā intervijā teica, ka viņš baidās dzīvē tikai no divām lietām. No Dieva un FBI. Viņa apcietāja, viņš bija domājuši apcietāt bišķi vēlāk, bet viņa paņēma tagad, tāpēc, kad FIB noklausījās, nu, viņš atlaiz savus menedžers un visu to savu bijušās bandas cilvēks, kas bija viņa kompānijā. Un FIB noklausījās visu tos telefonu sarunas visiem cilvēkiem. Viņa plānoja 6ix9ine nogalināt, ka viņš būs tajā kazīno uzstāsies, viņa būtu pa ceļām viņu nogalinājuši. Un tāpēc viņa fiksi apcietināja 6ix9ine, lai aizsargātu viņa dzīvību īstenībā. Jā? Jā, nu, ļoti, tāpēc tā ir tiešām, nu,
visiem likās, viņš tās, nu, taisi joku video un tipa bija kaut kādā bandā, tipa nē, bet nu nevienam nelikās, ka viņš baigi nopietns cilvēks. Bet jā, plus viņam nepaveicās tā, ka nav tā, ka viņš baigi galvenāji cilvēks tamlīdzīgi, bet viņš bija mašīnā un tu teici vienam čomam, tipa, aplaupi viņus vai tu ko pasaki. Un tas, ka viņš teica tam cilvēkam, lai viņš aiziet, un tās aizgāja pistoli un iešāva kājā netīšām vienam, un, nu, atņēma kaut ko, bet neko, nebija nekas baigi nopietns, nav tā, ka viņš galvenā cilvēks. Ja tu pasūti kādam, lai viņš kaut ko nozog un viņš izvelk pistoli, tas cilvēks, tu esi to visu saistījis kopā, un tie panti tā kā krājās viens uz otru. Tā kā tev pat nevajag nevienu nošaut, lai dabūtu mūsu cietumā. Mm. Es ceru, ka viņš sničos pilnīgi visu, ko vajag sničot, lai tiek laukā. Jā, tomēr labs albums no kārā. Es pat nezināju, ka, man liekas, nu labi, tas nav smulka būt noziedzniekam, bet ja tev ir 10 no 10 Billboard hitiem, tad nu kā tev vajag likt cietumā? Cik hits vajag top 10, lai tev noņem gadu nost? Tieši tā. Man liekas, pa... Ed Sheerans ar vispār izvarot visu, ko redz un neiet cietumā. Oh, nice. Tas būtu ļoti godīgi, es domāju. Jā. Ja tu redi kaut ko, ko cilvēki mīl, tad tu drīkst radīt kaut ko, ko cilvēki. Piemēram, narkotikas. Tad. Jā. Tu ir nožo narkotikas un tu var darīt, ko gribi. Jā, jā, tāpēc, ka cilvēki tev mīl, viņi balsot par tevi. Viņi teikt, jā, es esmu šī cilvēka. Tā jau bija šiem Billam Cosbyam, kas bija atsūdzēs 55 izvarošanās. Un citā... Nu, kas ir 55 izvarošanās? Jā, nu, gaņam visi 55 vēl. Un bija cilvēki, kas nu, pie tiesas laukā, tad, nu, nē, viņš nevainīgs, nu, beidziet, viņš tik smieklīgs komiķis. Mēs nebijām nekur pazuduši patiesībā. Jā, tā tad man ir jums jautājums. No. Kurš brīdis jūsu dzīvē ir bijis kurš dzīves periods? Jums ir bijis visizklaidīgākais, respektīvi periods dzīvē, kurā jūs esat buhājuši, lietojuši narkotikas vairāk. Jebā, palaidoši un bijis vaļā bišķī. jā, tieši tā, kurā brīdī jūs dzīvē palaidāt bizis vairāk vaļā? Mm. Nu kā, kas ir, tu nezinu, tie varbūt gadi, tie varbūt vienkārši kāds periods, bijis kaut kādas ļoti toksiskas attiecības, kaut kas tāds, vai... Man laikam tie varētu būt... Laiks pirms un pēc Singapūras satīna dibināšanas. Tikai viss laiks. Nē, tagad pēdējā laikā satīns ir tik mierīgs, ka kauns vispār saukt par reperi sevi. Ja? Bet pirmais gads, teikšu, nu, tas pavadīts tikā... Nu, es neatceros baigi daudz, kur no tā gada. Un gads pirms tam, nu tā, ka... Tur bija tā... Nu, tur tās dziesmās nekas baigi nav pārspīlēts no tā mūsu dzīvesveida, kas tajā brīdī bija. Viss bija tādā līmenī kā Blackout Boys laikā vai... Trakāk. Trakāk vēl? Noteikti trakāk. Nu jā, laikam. Jā, man apmēram arī tas, nu, ne, tas periods, bet jā, manā gadījumā tas laikam bija periods, kas pārvacos no Ventspils uz Rīgu. Un es sāku dzīvot Rīgā un strādāt viņas pērdā. Un tad, man laikam, es īsti nesaprotu, kā es to varēju. Man liekas, dzērni arī katru otro dienu. Tu jauns bija. Nē, ne jau fiziski nē, bet zumā, naudas, ne, naudas ziņā, jo man maksā kaut kāds kapeiks un es nezinu, kā es tos gals savēl kopā, bet... Tā, un tāpēc, ka es biju dzīvoklī, kad dzīvoju tajā laikā, to bija vienkārši, ka tu ieeji dzīvoklī blakas telpā, tādu mazu telpu, un to pilnīgi nekas nebija, to bija viens matrets uz zemes un viss, un viens soliņš, tā ka tev visu naudu aizgāja tajā un tev... Nu jā, es sanās izdzīvot tādā veidā. Es ietaupīju pirmajām mēbelēm nopirkt IKEA. Tādu līdzīgi plaukt kā tas, tikai mazākus, pusmazāk un vienu galdiņu. Tieši tādu, kāds tāds ir. Saka, tev visu tās pēc kaut Pakistānas cietumkamies. Nekas nav, liks madrēs pie zemes un pilnīgi nekas. Jā, bet tas bija dzīvoklis Rīgā. Viņš ir godīgi sakot tieši šeit. Nu, no šī loga var redzēt tā dzīvokļa virtuvi. Pasamies tagad, uzlēs pauzes. Pēc jāpaņēm tu logu šeit, lai tu varētu skatīties to virtuvi? Jā, jā, un skatīju, kurš tur pīms tagad dzīvo. Jā, un liepa tev, kurš brīdis, ka tu esi dzēris un balējis? Nu, tas pats, ko tu, nu, es domāju tagad, bet nu, visiem, ja tu ir tīpaši pārpārcies no laukiem uz galvaspilsētu, un tev ir tāds, oh, man savu vietu, nu, es vēlos, es varu divas naktas buhāt no vietas, un visiem ir nalga. Tad tajā laikā, jā, bija laikam, ka tu vienkārši... Un jā, arī mammai, jā? Nē, man, tad, tas bija tas brīdis, kad pārot, nu, kad tu sāki augstskolā kojās dzīvot, ka tev ir tāds, oh, tu var atnākt, tā kā četros mājās, nu, četros uz savu istabiņu iet gulēt, un tev nav, tā kā, jāizdomā, pamatojums, kāpēc, ko tu darīji īsti, tā kā, nu, nav tā, ka man vecāki baigi kontrolēja un baigi teica, ka tur, kur tu daudz bija, vai kas tāds, es vienalga, ja tu esi, tā kā, divas dienas pēc kārtas nāca četros mājās, tad viņi prasa, tā kā, nu, kas tad?
kāds, kas tur notiek. Un jā, augstos laiks bija tāds arī traks, bet es laiks, jā, tieši atnākšana uz Rīgu bija tāda diezgan visiem. Un tev jau Rīgā bija Mērķiļāls dzīvoklis. Blaks Bāliņam, jā. Tieši Blaks Bāliņam, jā. Bet tajā laikā jau nedzīvoju, tev, man liekas. Paldies Dievam. Nē, man liekas, ka domā, ka nedzīvoju. Cik ilgi dzīvo Bāliņas savu dzīvoklī? Nezinu. Nu jau vairs neatceros. Bet, jā, pirmais gads, ka es... Pieņem, ka varbūt, jā, ka mēs bijām kaimiņi. Es pirmo gadu, ka es pārfācos uz šeien, es mācījos LU, un man likās, nu, jo es nekad nebija mācījies augstskolā, ka būs tāpat kā vidusskolā, ka tu ik pa laiku, nu, ik pa laiku mācījies lekcijām, pusi pasto, bet uz eksāmeni saņemies, dabū piecinieku, un tev nes tālāk, bet, nu, augstskolā nav tik viegli, tev viss ir jāapmeklē tās lekcijas. Tu vari pastāstīt liepiņu, kā tu uzzināji, kas ir sesija pirmā reize savā dzīvē? Jā, es tam mēģināju tikt, ka jā, es mācījos kaut pusgadu un peldējos kaut kādiem vidējiem sešniekiem. Un es aizgāju vienu dienu uz lekcijām, un nebija neviena skola, bija kaut 11, un neviens cilvēks skolā nav. Es esmu, ok, pagaidu pusstundu, nu, laikam neviens nebūs. Es taisu iet mājās, un nāku gadu cilvēku iekšā, no man, ko? Es esmu, čau, mums nav šodien lekcijas. Tā, ne, šodien sesijas. Tā kā, sesijas, tas, ka tev visu eksāmeni tajā pašā dienā, vai ne? Mm-hmm. Es esmu, kad mēnes no viecīgās visu laiku eksāmeni. Jā, es esmu, oh, ok, es vienkārši aizgāju uz to ofisu, un es vēlos aiziet. Es gaidīju galvenais, ka es aiziešu, un es teikšu, un es vēlos pamest skolu, un tādu, nu, paga, kāpēc, nu, kas notika tieši. Tā kā mēģinās man likt, lai es palieku, jo es, tu maksā, man bija jāmaksā, es nebija budžetā, ka viņi mēģinās man likt kaut kā, nu, pieņemt palikt. Nu, es, nu, es vēlos aiziet no skolas, tad ok, iedot papīru, viss labi. Nu, jā, tā ir, laikam, tā galvenā atšķirība. Nav tā kā aiziet no kaut kāda tele tīkla kaut kādu, no Tele 2 vai no tam līdzīgi. Savas atklājām, nē, paga, mums tev piedāvā. Es piedāvāju, nu, moši, uz piecinieku nopaļosim, tad tu paliks. Es domāju, ko es teikšu. Četri eksāmeni nos, bet tu paliec, jā. Jā, šis tam nejālē. Jā, man liekas, tā ir tā lielākā atšķirība starp augstskolu un vidusskolu. Jā, tā kā vidusskolā tev visiem ir tāds, tā kā, o, nu, es gribu, lai Kārlītim, Dāvītim un Edgaram ir labas atzīmes, un tad augstskola visiem pilnīgi pohuja par tevi. Bet tas ir interesanti, ka tā kā viņi jau bija pohuja par tevi, ja tu maksā. Jo, tā ir Latvijas universitāte, viņa diezgan liela skola. Nē, viņi jau liekam viens tur vairāk mazāk. Jā, jā, pohuja. Viņi jau, ka tev ieraugot tā kā pat trešajā lekcijā saprat, nā, šis tas, kas tā kā aizies pēc pirmā pusgada. Jā, jā. Jā, ir dībaši, es pirmā kursa students, un tu aizēji pēc dažiem mēnešiem, saku, tu vēlēs iet uz citu skolu, un viņi apjaidz, ka tu esi no tiem pūsts no cilvēkiem, kas atkartīs pirmajā gadā. Bet, jā, ja mums kursā, labs gan nepēc, neizdzīvo līdz galam, bet es biju viens no tiem, kas atkrita, bet mums trešajā kursā bija, ja mēs sākām 80, tad mēs beidzām, nu, trešajā kursā mēs bija 45. Es nenormāli daudz cilvēku atpirst. Mm-hmm. Es arī pēc pirmā kursa pateicu, cau! A, ko tu mācījies vispār? Sociālās zinātņu fakultātē. Nu. Latvijas lauksaimniecības universitātē, Jelgavā. Par ko tu būtu izmācījies, ja tu būtu pabeidzis? Es būtu izmācījies par kāršu dīleri šo Evolution Gaming. Jā, vai kurs tagad strādā visais? Nē, nu, ķipa teorētis par... Nu, PR kaut ko tamlīdzīgi iestāvuši uzdevumā nu, Mārijas sakara, nu, ķipa PR kaut ko tamlīdzīgi. Nu, reklāma to, ko visi izmācās. Principā, es mācētu uzrakstīt preses relīzes, ticamāk, beigās. Nice. Jā. Tagad tu māki uzrakstīt preses relīzes, varbūt iemācījies. Nu, jā, jā. Pagājušajā nedēļā dzirdēju ļoti foršu stāstu. Sāstīju par vienu Taxify šoferi, kuram gadījies interesanti. Viņš veids trīs vīriešus, puišus. Kur bija viegli vai smagi ierēbuši. Un visi trīs tādi tie puiši sēžāja zem grieka krēslā. Tas, kurš sēžāja šoferi, pēkšņi sāk vemt. Bet nevis tā vienkārši uz leju, kā cilvēku mansveri, bet tā uz priekšu ar tādu strūmu. Tā kā kaut kur redzētu, sakotas filmās. Un nu, tā jau nesmuki, vai ne? Bet tie divi vēl, kas blakus sēž, un tās smakas un vispār arī sāk vemt. Kā jums liekas, vai šoferis pēc tam iztīrīja salonu pēc nākamo? Antu bija nākamais? Nē, nu, viņam nāca, protams, iztīrīja, bet negriežu tas skats, ka tev viens sāk vēmt un vēl divi mašīnā. Nu, ja viņi pēc tam sēž pa komfort taxify, tad tas iekļaus senāk. Wow, jā, tas, bet man liekas, jā, bet kā jums liekas, cik bieži pievēmt cilvēku takšus? Jo es... Ļoti! Ik laikam, jā. Es esmu, man ir palicis slika taksī, bet es lika taksistam apstāties, atvēru durvis un tā kā, un, bet tas bija Ventspilī un tur bija vienalga, tur nebija nevienas mašīnas un cilvēki. Atceries, ka mēs vedām vienu no mūsu klausītājiem īstenībā,
planītas ielā uz mājām, un mēs mācām mašīnu, un viņš sēdē, man liekas, nu, vidū vai vienalga, un mēs esam tūpīgi viņu mājām, viņš jau saka, piestāj pie šā veikala. Mēs saka, nē, mēs jau vedam mājās, veikals jau būs ciet, viņš saka, piestāj pie veikala, nē, jau toču piestāj, mēs apsēmēs, viņš vienkārši atais durvis, dāja visu čil, pavad divas mājas tālāk. Jā. Jā, tāpēc kā, ja tu brauc, jo man liekas, ka tas brīdis, kad tu iekāpi, ja tu diezgan daudz dzērs kaut kādā vecrīgā, bet, nu, jebkurā citā vietā, vienkārši daudz dzērs, tu iekāpi taksī, un tu sāc braukt uz taksis, jo man dažreiz jau, ka, nu, pa dienu brauc ar taksi, ka viņi tur kaut ko tērba cilvēki, vienkārši tur nesās nenormāli ātri par to bruģi, vienkārši paliek sūdīgi, un es vienkārši iedomājos, jā, tu daudz dzērs, tu apsēdies, tev tā bišķiņ paliek slikti, tu sāk braukāt, tur piebrimzēt pa daudz, tur iegāzēt pa daudz, un tas... Domāju, tie čelīši zaudē kaut zvaigzni no tā. Bet īstenībā būtu tik interesanti uzzināt savu reitingu, kaut savus komentārus. Jo es atradu to, ka Airbnb var atrast savu, nu, komentārus par sevi. Ko pēc tam, nu, tā kā arī Airbnb, ka tu pasūti, tad pēc tam tas, tu var novērtēt to vietu, un tas hosts var novērtēt tevi kā īrnieku. Un es esmu lasījis kaut kādus, nu, jo, viss bija ļoti labi, tur ir atstāts, bet es domāju, nu, ir bijuši kādas reizes, kuras... kad tu uzvedies ļoti skaļi un ļoti kaitinoši, tad tev vienkārši uzrakst review, ka tas bija lohs, un tu vairs nekad nevar dabūt dzīvo. Tā jau noteikti arī. Kad mēs bijām Maltā, čom, pirms dažiem mēnešiem, mēs palikām tajā istabiņā, un bija kā plus mīnus, okay. Mēs aizdojām atpakaļ, un bija pie mums atstāts, nu, pie viņa profilu, kāda mēs bijām kā ciemiņi. Un tas čals bija atstājies, jā, it kā jauka puiša un pieklājīga. Nu, vienīgais mīnus, ka bija laukā pie balkona, pie gāzes balona bija dahjā joint atstāts. Kas bija taisnība. Tā kā jā, mēs pat tevi atstāju. Nu, ko jūs, jūs plānojat doties apmeklēt? Nē. Kaut kāds lielākos, divas lielākos stand-up pasākums Latvijā? Jā, to... es noteikti tieši gan uz Dylan Moran, gan uz Jimmy Carr. Tā vismaz tas ieplāno. Kas Bill Burr? Domā, Kugrēns? Jā, Rudolf Kugrēns stāvis rādi. Pēc to, man liekas, nav jāgziet. Nē, es jokoju, ir noteikti jāgziet uz Bill Burr. Tas ir diezgan liels pārsteigums, ka viņš ir. Nu, labi, ne pārsteigums, bet diezgan krūti, ka viņš ir. Nu, es man liekas, negaidināju šo teicījumus, bet es esmu bijis Bill Burr stāvis. Jā, kur? Kas tā bija pa vieta? Latvijā? Ah, nē, pagāju. Kalifornijā, es atvainojos. Es biju Kalifornijā. Ah, Kalifornijā tu biji. Bet tu biji tajā pašā vietā, kur tu biji uz Golden State Warriors spēli? Ilgus biju uz Golden State spēli. Tu nebija? Tu biji uz Lakers spēli? Lakers spēli. Lakers pret Knicks spēlē. Jā. Es to spēli, man liekas, neesmu no rīta bišķiņ skatījos to spēli. Un ziņas normāli labi nospēlē. Tā viņam bija tā kā... 7 bloki, ko 27 punkti. Jā. Jā, tā bija viena no labākajām spēlēm, ko aizīju. Jā. Jābaigi paveicās. Jā, bet tu biji, tad, kad tu biji uz Bill Burr, tu biji tajā Comedy Store vai... Jā, tajā mazajā. Tu biji bijis īsmēr tā mans telpa, kaut kādiem 250 cilvēkiem maksimāli. Un viņam bija biļets. Tā ir nopaigi maza telpa. Rīgā nav daudz tādas vietas. Bet mošu tur bija. Tā kā suns, apmēram, bišķi lielāks. Jā, nu viņi bija tik liela aptuveni. Un, bet viņam bija zābīs, ka bija viņš un vēl kaut 5 komiķi. Un uz viņiem ies maksāja $20. Tāpēc, jā. Bet cik viņiem garšs sets bija katram? Kaut stundu? Nu, Bill Burr bija ap stundu, laikam. Kopā man baigi ilgi visu aizgāju. Vienkārši viņam bija tas, ka tev jāpaņem biļeti, kas maksā $20, kas ir ļoti lēti, tīpaši, ja tu dzīvo ASV, bet tev bija obligāti jāpaņem divu kokteļu. Tad beigās sanāk diezgan tūt tiem pašiem čējais. Bet ja tu nedzeri vispār alkoholu? Tad divas kafijas jāpaņem. Tas tagad iekļaus. Bet paga. Tu... Two drink minimum saucās. Bet respektīvi, tas nozīmē, ka tu samaksā ieeju tiekšā €40 un nē, tu vari iztērēt divu kupām diviem dzērieniem? Nē, tu samaksā $20, apsēdies, un tu pienāk viesmīlu klāt un saka, nu, ko jūs pasūtīsiet? Un dzērienu maksā 40? Nē, viņi maksā tā, kā viņi maksā. Bet, nu, viņi nav baigi lētie, bet... Cik Amerikā maksā dzērienu kārtu? Pastāst mums, kas nav bijuši Amerikā. Es viņu bišķi dārgāk nekā Latvijā. Nu, teiksim, es paņēmu divus viskī kolas un samaksāju, es nezinu. Es ne, $15 pa diviem. 20, man jau 150, es nezinu, cēc sakalas. 150 eiro pa dzērienu? Jā. Nice. 450 pa otru. Beigās samaksāju štuku 200 pa visu kopā, tāpēc nebija tik lēni. Aha. Nu tas ar pizzu kopā, jā? Bet jā, inčīgi sistēma, ka tev ir kā zemi iesmaks, bet tev obligāti jāpaņem divu.
Ja man liekas, vienkārši... Jā, tas dīvaini, ka tev, tā kā, tev liek obligāti pasūtīt dzērienus. Ja man liekas, biežāk ir tas, ka tev ir... nu, tu samaksā tā kā vairāk, dārgāk biļeti, bet tev ir, piemēram, divi dzērieni, ka tajā biļetē iekļauti. Un tad tu vari... nu, tu dabūt divas kupānas un dabūt divas dzērienas, bet tu samaksā, piemēram, 40 par ieeju. Šitā vienkārši izskatās laikāk. Jā, laikam jā. Es vēl iedomājos, vai tā kā mums visās epizodēs jābūt par kaut kādu kulinārijas tēmu kaut kam. No, no. Vai bijusi kaut kāda vieta, vai kaut kas, ko jūs esat apēduši, zinām, ēstuvē, dēļ kā jūs vairs neapmeklējat viņu. Vai, nu zināt, teiksim, tu saindējies, nezinu, Double Cafe vai kaut kas tāds, kas ir vieta, ko jūs vēlētos nomelnot, vai jums tikai pozitīvs pieredzes bijuši. Vai vienkārši vieta, kas jums nepatīk, kas visiem tad patīk. Tad vai mēs vēlamies kaut ko nomelnot? Nē, kaut kādu nomelnot. Nu jā. Mēs esam, liekas, pietiekami daudz nomelnojuši, tāpēc ēstu nebūtu tik dīvaini. Tā īsti nē, es noteikti nomelnot tikai tad, ja būtu nelaipna apkalpošana. Nu, ja ir redz kaut kādu tāru pēdienā vai nu, kaut kādu zarnu nuiņas, nu, kam negadās? Jā. Man tāpat man pohuja par kaut kādiem matiem, ka citiem. Jā, es varu vienkārši matus bez zupas ēst arī. Jā. Zinām, tas oh, paskaties, man mats, kā viņi nespēja savaldīt, vienkārši nu, pohuj, izņem laukā to matu, nē, ko viņš maina. Jā, man laika kaut viena, bet man nepatīk. Himalaja virtuve ir tāda vieta. Jā, kur, viņa ir viena tepat netālas brīvības ielas. Jā, ļoti viena... vieta, man ļoti patīk. Jā, man ļoti nepatīk. Jā, man ļoti patīk. Tā, bet kopā, tā. Nu tā kā, es skatīšu, ka trīs reizes tur sēdis, man ne īpaši garšoja, tur nebija baigi lēti, un es tā kā, yeah. Nē, bet nu nav tā, ka es tā kā visiem saku, nē, nē, ja tu zini, ka daudz cilvēku tur iet, es zini, ka daudz cilvēku tur patīk, viņi saka, bet tā arī tik laba vieta. Bet yeah. man vispār kaut kādas tās šeidī ķīniešu vietas nepatīk, jo man ļoti tā kā, ir kaut kādas pāris ķīniešu vietas, kurās esmu bijis, un es tā kā esmu pārliecināts, ka viņās vajag. Vienu sliktu ķīniešu vietu Rīgā neesmu redzējis vispār. Arī to, kas ir uz Tallinas ielas. Tallinas čaka, tu domā? Jā. Tā ir šeidī vienīgā. Jā. Es vienreiz, es dzīvēju tur netālu, tāpēc es vienreiz biju pa ceļam, domāju, o, paņemšu kaut kādu lietu, nu, līdzimšanā aizgāju mājās, neapēdu visu. Tas, oh. Jo man vienmēr bail no tā. Pirmkārt, tas viss tās, kas garšvēls, ko viņi liek klāt. Jo man ir kā patīk, tā kā, no Āzijas ēdienu, bet tas kaut tās šeidī ķīniešu vietas. Nē, esmu lielākais mans. Tāpēc, ka viņi visi cep eļā, un tad, ja tev ir nekvalitīva gaļa vai kaut kas tāds, tu viņu apsiept eļā un noslēp to, cik tev nesvaiga viņi. Tāpēc viņi visbiežāk īstenībā vissūdīgākās veselības kontrolas līmenis, vai kādos saka, ķīniešu vietām tieši. Man liekas, bet nav dārgas ienīst to vietu, bet līdzīgā tev dāvi, teiksim, Double Cafe. Ā, nē, vot, es iedomājos, bet nu, tas gluži neskaitās, bet TGIF. Ja jūs esat kaut kur bijuši. Jā, vienreiz. Tik smieklīgi, ka tu ieeji, tu cēci ar salātu 17 eiro, jeb, ka vienkārši mazs burgers 22 eiro, un viņš nekāds. Viņš domāts tikai turistiem. Tā, ka tu staigā pa ielu, tāds, es atpazīšu šo logo. Es tikai paēst. Tas viss jau vecrīgā tā ir domāts. Jā. Cik daudz vecrīgā ir ezīts miglāks, ir domāts tā kā vietējiem studentiem, un viss pārējais ir domāts turistiem. Jā. Vecrīgi būtībā uzbūvē turistiem. Kas? Arī roķeni? Ā, nu roķeni, okei. Okay. Roķeni tā 50-50, gan jau ir tā kā... Es neiesaku, tu iet nevienam cilvēkam. Uz roķeni? Jā, jo pieies tā pārmeklē. Es neiesaku vecīgā kā tādā iet. Nu jā, bet rokafē vienīgā vieta, ka to pārmeklē pieies. Tā kā man pašam bijis, un esmu lasījis... Vai ne, es biju prezidenta pilī šodien, tur arī pārbaudīju. Nu jā, kāpēc tu biji? Nu, tur Raimis sasāls tuvākos. Buhāt vienkārši kopā? Jā, tie ir pabuhāt. Tas bija kaut ko viņš gribēja paziņot, beigās nepaziņot vien tā. Ok, kas ir jūsu go-to vieta, jūs gribat iedzert dzērienu, alkoholisku dzērienu? Kas ir jūsu go-to vieta, pirmā vieta kā ārpus mājas, uz kur jūs gribētu doties? Nu, bārs? Čoma? Nē, nu, bārs vai klubs vai kafēnīca, kur es gribētu iet. Kojot, just, zainis. Viss visamā, es visās vietās, es esmu bijis pēdējā laikā, man nākas vilties. Es tā būtu teicis kartelis, bet pēdējais kartelī bija 8. Tik jobanas šmaras bļeģi no ārzemēm kaut kādas, kuras visu laiku, visu, ko viņas dara, ir stāv riņķī
un bļauji nerelabā balsī. Skatās vienu uz otru un spiedz, it kā tikko viņas būtu izkāpušas no lidmašīnas un pirms tam pusgadu nebūtu redzējušās. Un tā visu vakaru, ik pa brīdim padzerās dzērienu, padējo un bļauji nerelabā balsī visu laiku. Man likās, ka ja man būtu automāts tajā brīdī, es šobrīd sēdētu cietumā, visticamāk, jo tādu izturēt nevar. Un... Tu būtu tas, kas jā, kinītis vašā to, kas runāja par daudz. Jā, no tieši tā, es pilnībā sapratot cilvēku tajā brīdī. Jā, bet kārtels vēl viena tāda vieta, kur tu gaidi kaut ko tādu, ka tā nav domāta latviešiem īstumā, liekas, viņus speciāli uz ārzemniekiem. Jā, kā jau viss atsvējot. Jā, jau Nu, tad es laikam es ietu šobrīd uz iezert alu uz, kā sauc to vietu, blakus mītam, kas ir tagad? Alķīmiķis. Alķīmiķis, jā, es ietu uz alķīmiķis. Es biju tieši pirmdien, kad bija brīvdiena. Es papraukājos riteni, klausījos podcastus. Un tad aizgāju uz alķīmiķi, izdzert alu pastrādāt. Jā, man ļoti patīk alķīmiķis. Bet tā, ka man šobrīd man go-to vieta ir taka, kas ir tepat blakus, uz miera ielas. Jo man, jo tur ir normāli daudz tādi dīvaini aliņi, kas jā, man patīk. Gan. Un tad tur vienkārši var testēt kaut kādas jaunas lietas. Un, tā. Bet īsmā arī, ka, lai es gribētu dzert kokčiks vai tā kā, nu, ķipa pavēlēties, laikam kartels arī ir diezgan laba vieta. Diezgan tur, viņš baigas skaļais. No mums, tāpēc, ka mēs tur ejam ar kugrēnu vienmēr. Jā. Bet tu nav iespējams socializēties. Nu, dažkārt ir, dažkārt nav baigi skaļā mūzika, tāds skan tāds mierīgs vaips, sēd pie bāra, dzer, lamājies, čurā tur pat uz grīdas, griestiem. Ā, un ieņi, ko tos 10 vai 11 ieslēdz balēšanās mūzika. Tad gan nav jēga sēdēt, jo tu nevēlies dejot. Bet vēl šis... Nāc dejot! Vēl šos ankurs diezgan labs. Ir tīpaši viski ankurs. Ziemeļa ankurs? Jā. Jā, ziemeļa ankurs. Ir tīpaši man kā. Tu esi bijis ziemeļa ankurā visur? Nē. Spar, nē, ārā nekur. Man napnīgs. Tas tā slava mani nomūta. Jo visu nakti fočēties, prasa autogrāfus, prasa. A, ko tev tak biežāk prasa? Parepot kaut ko vai izstāstīt smieklīgas joks? Izstāst smieklīgi bija vaļā joks, jo tādu noteikti to visu atpazīst. Tagad. Nē, tagad tikai prasa, nu kā tur ar to. Visu iet, kā tur tajā satīnā. To. A kā jums tagad? Kā jums tagad? Kā jums ir visu iet? Baigi labi. Šodien tev redzēja rādio. Jā, mēs tur taisīsim milzīgu koncertu. Ar to ir milzīgs nopasiens. Tu vai bālīni padziedāt kaut ko mums? Jā, gaidi mani, iela saulainajā pusē. Nice. Nu, re. Kas ir bālīni tev mīļākā Singapura satīnas iesma? Britona Swag. Un ej vēl tālāk, ja drīkst izvēlēties divas motreps un pritonu svaigi. Tāds skaņdarbi. Patīk, iesaku visiem klausīties tikai šīs divas. Bet vēl, ja kādam interesē jaunā latviešu mūzika, ir iznācis Reikam albums, jā. Ļoti iesaku, jo varbūt kādam patīk stāds. Var arī viņa... Žanim arī jau. Žanim, jebšu Pavlo ir jauns albums, to gan es varbūt arī ieteiktu paklausīties. Ja kāds, protams, atšķirt tās 5 dziesmas vienu otras. Unikāls albums ar cita 5 dziesmas, katra 2 minūtes gara, kopā 10 minūtes. Ā, tieši tikai ņem kaut kāds Kaņa uznācis, jo Kaņa arī leidzis uz albumus laika ļoti konstanti. Viņš izlaid šovasar sevis producēts albumus kaut kādus 3, laikams, jā. Un visus bija, visiem bija kaut kāds 5 dziesmas un kopējais garums vienāds. Nu, super. Tā kā tas kaut kāds iedvesmi no viņa. Ietikmais no ārzemēm, jā. Nu, tas arī viss vairs nekā jauna nav pasaulē. Vairs neko lūdzu neklausieties nekad. New Wavy ir jauns albums. Nu, viņš laikam vairs nav jauns albums. Nu jā, viņš jau pirms nedēļas bija. Tas jau skaitās vārds. Jā, jo jā, es redzēju to YouTube video, kur viņi mēģināja saprast New Wavy Rafaelo dziesmu. Tas bija tik debils video. Bet, ok, labi, tātad, kas tev viņā nepatika? Ar ko tas video bija sliktāks par citiem? Jā, es saprotu, kas tur var nepatikt, bet viņš, tu teici vienkārši, ka tas... Nu, beidzies hipster mūdikas, kas vienkārši... Viņš, nu, viņam kvalitatīva video tādā ziņā, ka, nu, es saprotu, ka beidzies viņš tikai svaigi elpa Latvijas YouTube'ā, bet man vienkārši besīt, ka viņš izvēlas tā kā super vieglas tēmas, kas visiem nepatīk. Kas to dara? Jaunzemes. Kas tas tāds? A Jaunzemes kaut kāds. Kā viņam bija vārds? Andrejs, man liekas, nē, bet Jaunzemes. Kas tas kaut kāds, tāds ir? Kaut kāds Jaunzemes jaunkungs. YouTubers, jauns uzlēcošs YouTube zvaigs Latvijas YouTube scenā. Jā. Cilvēks, kurš sāk radīt, kurš tā kā mēģina radīt interesantu un mazliet labāk satur kā FanFace TV un Uldans TV.
Un jā, viņam tagad bija, viņam bija video par to, kurā viņi, nu, Liepiņš bija iemetis čatā, tu neskatījies. Nē, nu. Bet par to, jā, ka viņš, nu, respektīvi, viņu vēvīja dziesmā Rafaello, viņi ir mumble rapo, un tur neko nevar saprast, un tad viņš gāja, palaida to dziesmu cilvēkiem uz ielas un prasīja, un viņš saprata, ko viņš saka. Nu, no, ko tu liekas, kādā valodā viņi to dziedi? Nu, es nezinu, latīņi, nē, latvieši īstenībā. Kā citiem patīk citāt mūziku nekā man? Kāpēc viss neklausās Mumford & Sons visu dienu 24/7? Mumford & Sons ir ļoti laba grupa. Viņi man pašam patīk, bet viņš vienkārši izsāca pēc tādu, kas, kas klausās kaut kādu šito, viņi jau neko izsāca iesmās nepasaka. Bet nē, viņš jau bija, viņš tagad bija ieltas, kāpēc viņš tik daudz skatās, bet neskatīja, viņš bija ieltas video, ka viņš bija, ka ir kaut kādas, tā kā, tur, kur pūts kādreiz bija, nu, pūkvits, pūts, tajā vietā. Tur joprojām ir. Tur kaut kas ir tagad. Pūts? Jā, joprojām pūts. Es tur bija, tagad pirms pāris dienām bija kaut kāds freestyle rapa kaut kāds. Jā, 371 battle. Jā, 37, un viņš bija žūrijā. Viņš bija žūrijā, tā kā, viņš laikam rap, tā kā, bet man liekas, tur viņš bija savā video ielicis vienkārši komentārs, ko viņš saka, tā kā, nu, tur komentē tos reperus. Nu, neviens komentārs nebija īsti par rapu, vairāk bija par tā kā, es izdomāju, šī joku par kaut ko, par to, ko viņš teica savā, tā kā, freestylā. Jā, to es neskatu. Karuči izklausos pēc kārtējā dalbojuma, kurš ticis pie internetu. Jā, viņš nav tāds, viņš nav Uldon veidīgs vai crazy Latvian līmeņa cilvēks. Bet viņš ir tāds skaitinošs, tāpēc, ka... Viņš clickbaits ir. Jā, tāpēc viņš izvēlas vienkārši, saka, viegli tēmas, pa ko viegli pasmēties, ka, nu, viss būs tagad tavā pusē. Tagad es pieņemu, ka nākamais video būs, o, zini, kas ir šausmīgs, rasismas un homofobija. Esmu inteliģents un viss, kas nav tā kā mēs, ir tik stulu. Jo neviens jau neaizstāvēs mumble rapa, tā kā es klausos visādas, kas skaitās, visi tie Kodak Black un tamlīdzīgie. Bet neviens jau neizbauda to, ka viņi vienkārši, tu viņiem labs bīce, un tu biji pa laikam vienkārši vēlējies labi pavadīt laiku, lai to skan fonā kaut kāds labs bīces un viss. Tāpēc man liekas stulbu, ka, nu, mums jau bija tieši šā tēma, ka, nu, visām dziesmām nav nekāda nozīme vārdiem. Tu vienkārši kaut ko tūsēs bīt, vai tikai nejā nevainai, ko mēs jau teicām. Viņi pusstundas laikā izdomāja tekstam tam vienam savunākam albumam. Tāpēc viņam bija vienkārši rape me dziesma, vai, nu jā, tāpēc, tad, o, kodā valodā viņi dzied tāds, lēts video. Viņš vienkārši skaitinoši hipster čalīts, bet viņš diezgan kvalitīvs YouTube video tā iztaka. Nē, es domāju, ka viņam YouTube būs diezgan spoži nākotni var gadīties. Nu, saka, tāpēc viņš izvēlas tēmas, pa ko visi būs viņa pusē, un viņš izaugs viņam. Bet, jā. Nice. Kaut ko es gribēju teikt, bet aizmirst pilnīgi par to. YouTuberi. Ā, vo! Starp citu, svarīga lieta, neicer ārā un cietumu. Ko? Nopietni? Jā. Kāpēc tik ātri? Nu, trīs mēneši, nu. Ā, viņi bija tikai trīs mēneši kaut kad? Tikai, jā. Par ko viņi paņēma? Par to, ka viņš fake news taisīja. O, viņi jau cietumā par to esi? Jā. Es neko nezinājuši. O, oh, nice. Bet tur tā bija tikai reklāmas kampaņa viņa jauniem saitam. Jā, tad nu, mēs gaidām jaunu albumu no Neidu noteikti, visticamāk. Jā, Neidu, jā. Ja tu mūs klausies, tad uzrakstis par to, cik tev bija ļoti grūti cietumā, cik tev bija ļoti... Kāds, kam tu izgāji cauri, pastāstums arī. Kas izgāja cauri tev varbūt? Jā, to varbūt var nebaigi detalizēt. Bet... jā. Jā, vismaz, bet viņš būs vismaz pirmais reperis, kuram tiešām ciešanas. Jo tad, kad bija... Un viņš ir true. Tad, kad bija īstais, nu, tas true LV hip-hops. Tad, kad Elliotam bija vecais stāvs un tā tālāk. Tad viņiem visiem bija ciešanas, jo ne, nu, viņiem pašiem tikai interesē viņi. Tā kā tur klausījās ļoti maz daļa un viņiem bija ciešanas, ka nevienam īsti neinteresē hip-hops. Tad mūsdienās jau vairs reperiem nav nekādas. Kāda Singapūra satīram ciešanas? Kas jums ir ciešanām? Jums nav nekādas ciešanas, jums nav nekas grūti, jums viss ir labi. Ļoti ko jūs, grūti ir. Ko jūs visu laiku rakstat dziesmu par to, ka jums labi ir? Visiem viss ir labi, un tad viss raksta, ko tu sūdi vienkārši. Vismaz beidzot, mums būs viens cilvēks, kuram ir sūdi, un tad viņš var uzrakstīt par to. Es gaidu ar īstām ļoti, emocijām. Jā, viņam būs tiešām kaut kas labs. Domāju, tur būs, nu, varbūt ne gluži bītli, bet, nu, Oasis līmenis točna. Vai... Nu, pēc 20 emils. Gadiem cilvēki teiks, es gribu atpakaļ... kā to čau sauc? Neid. Neid, veco stāvu. Visiem būs Neid, vecais stāvs būs. Etalons. Neid, vecais stāvs. Jā. Bet nenāk pa ļaunas satīnēm, jūs nobalsot un viens no jums vismaz bija šī pasēdā cietumā. Mm. Tad tik lielas mūzikas iespējas, nu, atvērās.
Pa jeb ko, kaut vai publiski masturbēšana, divas mēnešas atsēdi no viss. Es šeit lasīju tieši, kad radošums parādās no garlaicības. Jā. Ciet, varētu būt diezgan garlaicīgi. Nu jā, tāpēc jau tu vari. Nu, vai nu garlaicīgi, vai nu galīgi kaut kas šausmīgs notiek. Vai arī rītīgi patīk. Bet īstumā baigi nice, tur tā kā čaļi. Bija tajā Xbox grupā, kas ir Facebookā grupa Xbox, kur nu, cilvēks Latvijā spēlē jā, Xbox. Jā, es redzēšu to, jā. Bija Čāles Jeldis, ka viņš no cietuma spēlē Xbox un vai nevar kāds viņam nopirkt goldu, lai viņš varētu tagad turpināt spēlēt. Tā kā tas ir... Cietums būtu zēvi visu, vienkārši visu dienu spēlē šāku, spēlē domino, spēlē kārts. Tu nezinu, ka ja viņš ņem goldu, viņam tad ir arī internets tur pieejams. Vai nu, nu vist, es teiktu 90%, tāpēc tas posts bija fake, bet... Nu, kā var būt, ka tev ir internet, tev ir televizors, tev ir Xbox, tev ir internets, lai tu spēlētu online cietumā? Vai cietumā ņem visu pārnos? Tu nav tiešām, tu nav vispār iespēja sazināties ar apsalu? Nē, kā bija tas milzīgs skandāls kaut kad pirms kādiem gadiem pieciem, kad bija kaut kāds čalis, kurš bija dabūjis Twitter, pieeja Twitterim ar telefonu, kur viņš rakstīja tweets un cietumi, cik šausmīgi ir, un tad tur visiem bija tāds, nu, kā viņš tas varēja dabūt gatavu un tā tālāk, ka tas neiespējami. Bet varbūt, ja tam čalim ir internets, tad varbūt viņam vienkārši viņš ir dabūjis telefonu, ekrānu un Xbox, un viņš ir hotspot vienkārši uztais. Viņam ir kaut kāds LMT pieslēgums, ko viņam mamma maksā vai kaut kāds. Nē, tas ir zem līmeņa cietums, kur nav kaut kādām slepkavām. Tad jau viņiem, es nezinu, kā Anglijā, bet kaut vai, nu, Norvēģijā, kad... Nu, labi, Norvēģijas cietums, Norvēģijas pasaules cietums, slaven ar savu... Tas ir breivīgs, kas nošāv, cik 100 cilvēks. Viņš taisīja bad streiku, tāpēc, ka viņam neapdeitoja no otrā uz trešo PlayStation. Un šeit, ka tas ir nu, necivilizēti, ka viņam jāspēlē no otrais PlayStation, kad jau divas gadus iznāca jaunākais. Jā. Viņš ir smieklīgs čalis, viņam maks pohoja visu, viņam tiesā viņu intervēja un tālīdzīgi. Un viņam iespēja vismaz kaut ko atvainoties vai samazināt, viņš vienkārši tu Heil Hitler rādi visiem. Viņa pilnīgi pohoja. Viņš šeit, jā, par to, kas notika tajā dienā, es neko nenožēlu, bijis. Jā, viņš pēc gadiem būs varonis daudziem. Un viņš tagad viņa ir. Bet viņš tāds diezgan apkaunis, pat tiem neonacistiem, kas tā kā atbalsta viņa idejas, viņš pat skaidās apkaunējums. Tāpēc visiem šiem čaļiem, kas man jāliek iekalams pēc tam, kas viņš šeit, jā, esmu kā karavieši, kas izpildīja savu misiju un tam līdzīgi. Bet beigās, kad pa viņu dzīvi ieskatījās, viņš bija vienkārši nūģis, kam nebija meiteni un kauns no cilvēkiem. Un visi šitie, kas man nav, es paņēmu pistoli un pateicu to, ko es domāju, tagad viss man cienīs. Un vienkārši pateicis, nē, tev neviena meiteni nekad nemiedalas, un tāpēc tu biji dusmīgs uz visu pasauli. Tā es biežāk notiek. Tāpēc es redzēju kaut mēmu, kur smējās par Ed Sheeran, kur viņš raksta, viņam bija dziesmas teksts, kurā viņam dziesmā viņš stāstīja par to, ka viņš 16 gados tur lietoja narkotikas, dzēra, tur drāzās apkārt un tad ielika bildi no tā, kā viņš izskatījās 16 gados, kā viņš bija perfektais puisītis. Jā. Tur pulciņā gāja un tā kā jā. Ja visi mēģina savu dzīvi uzbart par lielāku drāmu nekā viņa patiesībā ir. Jā, tagad es kaut kā lasīju, ik pa laikam kaut kāds jauns dziedētājs, kas tās, nu jā, es sākumā man nebija tik viegli, man bija mans talants, bet es dzīvoju uz dīvāniem un es dziedāju visādās publiskās vietās, līdz man kāds pamanīja, beigās pasties, viņai tēvs multimiljonārs. Un viņš vienkārši nolāgoja labākos tos kompanijas, studiju un tālīdzīgi. Un viņa tehniski dzīvoja mazā istabā, bet ko tēvs apmaksāja, New York's Manhattan's vidū, maz dzīvoklīts, un viņai profīts, cik to maksā par tām mazām uzstāšanos. Viņai nevajag strādāt nekur. Nē, viņam jau nevajag nopelnīt to, viņa vienkārši vajag, lai kāds viņa kaut kādā brīdī tā kā sāk. Tā kā Lili Allen, man liekas. Nu, zinu to Lili Allen dziedātāju. Jā. Jā, man liekas, viņa bija tā, kas stāsta, un beigās pasies Wikipēdijā, viņas tēvam pieder kaut kāds divas lielākās studijas Londonā. Tā viņa kļuva veiksmīgi. Jā. Jā, nu bagāti vecāki palīdz cilvēkiem attīstīties kaut kādā. Bet man liekas, bet ir ļoti daudz cilvēku ar bagātiem vecākiem, kuri neko nesasniedz, ja viņiem viņi vienkārši ļoti izlutināti. Tu no jēgas censties sākumā un kaut ko panākt un strādāt 10 stundas dienā, nopelnīt 1000 vai 1500 mēnesi Latvijā. Tas jau ir ļoti daudz. Es domāju, ka tev, ticamāk, ja tu sācis kaut karjeru, tev tur ir kaut kādiem 500 eiro tā kā mēnesī jāstrādā kaut kāds darbs, un ja tev ir sensis, kurš saka, nu ņem man kartu, izmantot, cik viņi grib, tad tas, tu jau no tās naudas nejūti vērtību,
pašā sākumā, tāpēc tās karjerā tev sūts jādara vienmēr. Nu, tā kā nevienā karjerā tu nesāks darīt rītīgi krutas lietas no nulles, tev vienmēr būs jāizsaka stūpuma periodam cauri. Tev tāds, nē, šis periods man baigi neinteresē, bet man nauda ir, ai lapuhuj, sieši prom no darba. Tev nav tik liela motivācija cīnīties un mēģināt kaut ko sasniegt, ja tu zini, ka tev dienas beigās uz ielas nepaliks. Tu pajautās naudu vecākiem vai kam, ja tev tiešām neviens nav, tu sāc, ko tās savā mazajā biznesā pelnīt naudu. Tu savu maksimālu iedos, tāpēc, ka tu noslingos mēnesi, tu vienkārši to nebūs, kad dzīvot. Tāpēc savā ziņā tas, ka ja tev nav nekāds atbalsts apakšā, beglabājas nu, motivātors. Vismajā liela daļa no cilvēkiem, kam ir tiešām bagāti vecāki, viņi izlutināti, viņi neko dzīvē nedara. Jo tev nav motivācijas tev neko ieguldīt. Tā kā jā. Tā kā nekad nekļūsim bagāti, lai mūsu tikai bērni, nabagāki. Bērni nebūtu sliktā situācijā. Es jūtu, ka jūs kļūstat bagāti, sūtiet naudu mums. Jā, mēs ar viņu tiksim galā. Mums ir pāris variki. Ja kādam liekas, ka šis nav sponsorēts podcasts, zinu, ko es apiedzu nesen, ka no visiem lielākiem podcastiem, visiem, vismaz viens no dalībniekiem, tu visi esam ļoti interesants valītās. visiem ir vismaz viens no RGSL augstskolas, jo podcastā sauna. Tas Rīkars. Mēs mācījāmies vienā kursā. Paga, ko nav neviens atvainojis. Viss mācījās RGSL augstskolā. RGSL? Rīgas juridiska augstskola. Wow. Jā. Zēles mācījās man vienā kursā. Latvijas labākais podcasts Late Night Coffee. Aleks mācījās man vienā kursā. Un es plus Roja podcastā. Ne viņš, bet tā meitene, viņa mācījās RGSL. Un es kaut kad domāju, kāpēc tieši no šīs skolas tik daudz podcasts, tik daudz jaunā mediju. Un tad es apiedzu, kam ir veltīts vesels stāvs tie augstskolā. Kas ir sponsors tajai skolai? Soros. Jā. Soros. Mums būtiski sponsorē Soros. Es tieši skatījos, ka dokumentāla filmas Soros. Soros sponsorē Zviedrus? Nē, blaks Zviedrim. Rīga Graduate School of Law. Moški Stokholmas augstskola tāpat tās. Bet zini, ka mums ne, būs bet, vesels kā, stāvs. Kā juridiskajā augstskolē pieder Zviedra ēka un Zviedri. Ir ēku no juridiskās augstskolas, un viņi ir vienā, tā kā, viņi sanāk vienā, tā, vienā ēku, mājā, jā. Vienā mājā, jā, abas divas, tā kā, tā kā Zviedri ir pakalpiņi, tam sorusīdiem, kas ir liepiņš. Es esmu sorusīts. Tad skatījos filmu Soros, ka tur īstenībā, ka viņš nav nemaz tik slikts cilvēks. Es skatījos citu dokumentālu filmu. Labi, tu teici, ka viņš ir slikts cilvēks. Jā, bet tas moši nebija neinterāls avots, jo to bija uploadojis cilvēks, kas sacās Kill the Jews 1488. Tā ir diezgan... Jā, viņš teica, ka viņš pie visām problēmām vainīgs. Tā ir vārda brīvības slavināšana tajā filmā. Jo Soros vienkārši čals, kurš daudz naudu nopelnīja. Un tagad izskatās vienkārši pat žīdu, kurš grib visu. Pagad viņš grib, viņš... tad Soros ir kas, respektīvi, tajās visās koncentrācijās. Viņš ir pret ko? Viņš ir pret ko? Ko viņš grib izdarīt? Iznīcināt visu rietumu civilizāciju. Kāpēc? Viņš ir kapitālists, kurš nopelna nenormāli daudz naudas no rietumu civilizācijas sistēmas. Kāpēc viņš gribētu viņu iznīcināt? Tāpēc daudz iedzinies vienkārši vaino žīdus un pēc tam, kāda nozīme, kā viņš vainīgs. Bet, A tu zini, kāpēc Liepiņa žīdiem ir vairāk naudas? Tāpēc, ka mājas, kad kristieši jau nebija ļauts aizdot naudu uz procentiem. Jā, tieši tā. Es jūs rakstīts. Pazīst, es esmu pētis. Jā, ja Bībelē bija rakstīts par to, ka tu nedrīksti nu, cilvēkam dot naudu un prasīt procentus, tāpēc kristieši jau nekad nedarīja, bet žīdiem bija pohuja, un viņi to darīja, un viņi nopelnīja daudz naudas. Un tad jums ir Rockefellers, bet Rockefellers bija tas naftas čals, bet Eiropā, kas ir tie Eiropas dinastija. Lembergi? Lembergi, nu, ķipa Lembergi, jā. Kā Banķier kaut kādā? Jā, Banķier, kas bija Vācijā sāk, un tad viņš saviem dēliem lika uz pasauli, tur izsijāties. Tie bija Rothschild, man liekas. Rothschild, jā, tas ir nav tas, kas ir Rockefellers. Jā, tie ir Rothschild. Jā. Nu, šīs bagātās notas arī beigsim. Es domāju, vai jums ir visiem kupli. Svētki. Arī. Lai jums katru dienu kā svētki. Jā. Nākamajā epizodē Bill Burr būs mūsu viesos. Jā, un iespējams Alīna Nērkšķē. Nevajadzēja izspēlēt. Jā, tu sazinājies viņu? Jā, es sazinājos ar Alīnu Nērkšķē. Tad pastāsti, kas jā, kā jums gāja. Jā, nē, viņi pagaidām mūsu sarunu bijusi, ka tāda, kad viņš uzdaisināja Facebookā, viņi prasīja. Nešupojies. Sveiki, jūs esam pazīst, mēs esam pazīstams, teicu, nē, bet es fanoju par jums raidījumā. Viņi teica, okay, tad pievienošos Facebookā. Tagad
Tā kā saruna ir, principā sarunas ir uzsāktas, jā. Sadarbība, principā, tikai jāizdomā, ko mēs nedotu par to, ja viņi atnāk šeit. Alkohol. Neko daudz. Jā, man ir viskijs, variet piedarāt viskiju. Jā. Nepatās ir lielākais Feniks Rīgā. Viņi būtu tik labs viesis. Jā, jā, viņi būtu... Bet vienīgi es viņu geņo, ka gribētu runāt puskrieviski. Tas nekas? Nē, viņai es īsti nav tik slikti. Jā, Bāliņš mūsu tulks. Viņai nav slikta latviešu valoda. Bet mums vajadzīgs vēl pēc mikrofons. Jāprasīt. Mums jādod vēl pēc mikrofons. Bet jā, nu, būtu nice, mēs viņu dabūtu. Jo šeit nebūs viesa nekā nākotnē. Bet Alīna būtu mūsu izņēmums. Alīna ir viens liels izņēmums. Jā, tas ir ļoti liels izņēmums. Un tieši īstenībā jādodas mājās skatīties Alīnu, ja viņa jau pēc stundas būs tur. Nu, labi. Ciao! Hai!